No pirmdienas sākusies pieteikšanās uz pārvalžu vadītāju amatiem. Apstiprināti jau 6 pārvalžu vadītāji, taču pārvaldnieki vēl trūkst 8 pagastu pārvaldēs, kā arī Talsu pilsētā. Talsu novada pašvaldība aicina pieteikties pagastu un Talsu pilsētas pārvaldnieka amatiem. Jauni pagastu pārvaldnieki ir nepieciešami Īves, Lūbes, Virbu, Laucienas, Čuļciema, Ķibuļu, Laidzas, Strazdas pagastā, kā arī Talsu pilsētas pārvaldē. Pārvaldnieka amata kandidātam jāiesniedz amata pieteikuma anketa un atbalsta apliecinājuma veidlapa attiecīgajā pārvaldē. Pretendentam ir nepieciešami vismaz 50 pagasta vai pilsētas iedzīvotāju paraksti, kas apliecina atbalstu amata ieņemšanai attiecīgajā pārvaldē. Pārvaldnieka amata kandidātam ir nepieciešama augstākā izglītība un vēlams, lai pretendents dzīvotu tajā pagastā vai pilsētā, kurā kandidē uz pārvaldes vadītāju amatu. Pieteikties var līdz šī gada 21. decembrim Talsu novada pašvaldības apmeklētāju centrā Karevju ielā 7.